Latvijas veselības aprūpes sistēmā izsludināta ārkārtas situācija. Par to paziņoja veselības ministrijas vadītājs Daniels Pavuļuc. Tādējādi tagad ārstniecības iestādēm ir tiesības brīvāk rīkoties ar saviem resursiem, lai sniegtu palīdzību gan pacientiem ar COVID-19, gan citos asos gadījumos. Ārkārtas situāciju veselības aprūpē izsludina gadījumos, kad medicīniskie resursi nav pietiekami, lai sniegtu palīdzību esošajam vai prognozējamam pacientu skaitam. Jurijs Prievoščikovs, slimību profilakses un kontrolas centra pārstāvis, informēja, ka oktobra beigās Latvijā varētu būt fiksēti aptuveni 3400 jauni COVID-19 inficēšanās gadījumi dienā. Atgādinām, trešdien neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liena Cipule aicināja izsludināt ārkārtējo situāciju veselības aprūpē, norādot, ka slimnīcās palielinoties slimo COVID-19 pacientu plūsmai, viņa vairs nespēja pieņemt visus pacientus. Ārkārtas situācija veselības aprūpē pērn tika izsludināta 10. septembrī un turpinājās līdz 2021. gada 30. jūnijam. Ārkārtas situācijas apstākļos neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests pieņēma lēmumu par ārkārtas palīdzības dienesta numura 113 stingrāku zvanu atlasi. Proti, ātrās palīdzības brigādes vairs nebrauks uz izsaukumiem noteikto traumu vai veselības problēmu gadījumā. To skaitā uz mājas dzemdībām bez komplikācijām, apdegumiem izmēros mazākiem par rokas plaukstu, roku vai kāju traumām bez spēcīgas asiņošanas. Vēdera sāpēm, kuras nepavada spēcīga vemšana vai caurēja. Iepriekš minētos gadījumos cilvēkam jādodas uz slimnīcu ar savu transportu, taksometru vai palīdzot draugiem vai kaimiņiem. Ātro pakalpojums var tikt atteikts arī tādos gadījumos, kā hroniskas saslimšanas sāsināšanās, piemēram, augsts asinsspiediens, ilgstošas sāpes kājās, mugurā vai paaugstināta ķermeņa temperatūra bez komplikācijām. Neatliekamās brigādes steigsies pie pacienta sirds apstāšanās, insulta, infarkta, plašu apdegumu, nelēmas gadījumu un smagu traumu gadījumā. Pagājušā diennaktī Latvijā konstatēti 1752 jauni COVID-19 gadījumi, no kuriem 80% saslimušie nav bijuši vakcinēti vai nav paspējuši noslēgt vakcinācijas kursu. Mira 10 ar koronavīrusu inficētie. Mirušie bija vecumā no 50 līdz 99 gadiem. Diennakts laikā COVID-19 saslimstības rādītājs uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju pieaudzis no 680 līdz 732 gadījumiem. Tas ir līdz šim augstākais rādītājs Latvijā pandēmijas laikā. Pat laban valstī pret COVID-19 ir vakcinēti 943 tūkstoši iedzīvotāju, kas ir 50% no valsts piederīgajiem. Bet, kā saka eksperti, lai pretotos delta vīrusa paveidam, ar 50% ir par maz. Paula Stradiņa Kliniskās universitātes slimnīcas ārsts infektologs profesors Uga Dumpis norāda, ka šim rādītājiem ir jāsasniedz ne mazāk kā 80% no iedzīvotājiem. Turklāt, aptverē jābūt vēl augstākajā riska grupās. Tas ir starp gados vecākiem cilvēkiem, kā arī pacientiem ar hroniskām saslimšanām un imunosupresiju. Ceturtdien pašvaldības deputāta izskatīšanai tika iesniegts jauns pilsētas domas noteikumu projekts par pašvaldības sporta skolu līdzfinansējumu, ko sagatavojusi sporta pārvalde. Tas paredz, ka no 2022. Gada sporta skolās Daugavpilī plānots ieviest ikmeneša maksu izglītības iestāžu audzēkņiem 10 eiro apmērā. Tā tiks iekasēta 10 mēnešu laikā. No samaksas piedāvāts atbrīvot audzēkņus ar īpašām vajadzībām, bērnus, kas atrodas aizgadnībā vai audžu ģimenēs, jaunos sportistus no trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm, bāriņus, izlases pārstāvjus, sākot ar U15 grupām, un sagatavošanās grupu audzēkņus. Pēdējā sportistu kategorija no maksas tiks atbrīvota pirmos 4 treniņa procesa mēnešus. Atvieglojumi 50% apmērā paredzēti Daugavpilī deklarētiem bērniem no daudzbērnu ģimenēm un 25% apmērā katram no bērniem no vienas ģimenes. Saņemtie līdzekļi tiks novirzīti treneru algu palielināšanai, kuru šobrīd vidēji sastāda 830 eiro pirms nodokļu nomaksas. Pat laban Daugavpilī strādā 4 sporta skolas,
futbola, ledus, bērnu un jaunatnes sporta skola un individuālo sporta veidu skola. Arī šogad oktobrī un novembrī Daugavpils privāta sektora iedzīvotājiem būs iespēja bez maksas atbrīvoties no zaļās biomasas. Tradicionālā zaļās biomasas savākšanas akcija notiks no 25. Oktobra līdz 5. Novembrim. Šiem mērķiem 8 pilsētas mikrorajonos tiks uzstādīti 10 lieli metāla konteineri. Tajos gan var izmest tikai koku lapas, sausu zāli, koku un krūmu zārus. Kategoriski aizliegts izmest šajos konteineros būvgrūžus, sadzīves un bīstamos atkritumus. Konteineri tiks uzstādīti šādos ielu krustojumos. Naujenes vecpilsiela, Alberta Kaiju meža ielas, Siguldas sloku iela, Zemnieku austrumu iela, Transportu kainieku iela, Tukuma aglonas iela, Dzervju un upes ielas, Zelta kalna Līka iela, Oškalna Gaujas iela un Īdzgales un Caunu krustojumā. Ja ap konteineriem izveidosies stihiskās izgāstuves vai konteineros masveidā tiks izmesti neatbilstoša tipa atkritumi, pašvaldība izskatīs iespēju uzstādīt video novērošanas kameras, lai atklātu personas, kuras pārkāp noteikumus. 7. Oktobrī, 2008. No rīta, Latvijā savas durvis svinīgi vēra 15 jauni zemo cenu mazumtirdzniecības veikalu ķēdes Lidl veikali. Viens no viņiem atvērts arī Daugavpilī, un kā min atsliecinieki, pirmie apmeklētāji pie lielveikala durvīm parādījās jau 20 minūtes pāri 5:00 no rīta. Bet jau pēc 6:00 pie veikala bija izveidojusies 20 cilvēku gara rinda. Jauno veikalu šodien apmeklēja arī Daugavpils pilsētas mērs un Daugavpils pilsētas saimniecības un attīstības komitejas priekšsēdētājs. Viennozīmīgi Lidl ienākšana gan Daugavpilī, gan arī Latvijas tirgu veicinās konkurenci starp lielveikalu tīkliem. Visiem ir zināms, ka Rimi un Maxima līdz šim ir veidojuši duopolu, un tikai un vienīgi ziņa par to, ka Lidls atveras šo ceturtdienu ir raisījusi kritumu pārtikas preču segmentā. Ja mēs paskatāmies plašāk pilsētas mērogā, tad pirmām kārtām gribētos atzīmēt, ka tas ir degradētās teritorijas sakārtošana, kur ir jaunbūvas mikrorajona, otram kārtām tas ir jaunas darba vietas, kur pēc Lidl aplēsam tas ir aptuveni 90 jaunas štata vienības. Kā atzīmē Daugavpils pilsētas mērs, Lidl veikals 18. Novembra ielā nebūs vienīgais mūsu pilsētā. Vēl viens veikals tiks uzbūvēts Balvu ielā. Pandēmija vai nē, bet pirmskolas audzēkņu sagatavošanu pirmajai klasē neviens nav atcēlis. Cita lieta, ka šogad sagatavošanas process norisināsies attalināti, kā pastāstīja Daugavpils izglītības pārvaldes, izglītības satura nodaļas vadītāja Ināra Sprindžuka, pirmskolas bērnu sagatavošana skolas gaitām bērnu dārzos sākas no 5 gadu vecuma. Tas lielākoties ir adaptācijas nodarbības, kurās bērns iepazīstas ar saviem nākotnes skolotājiem un iespējams klases biedriem. Arī ar kārtību, kāda ir aktuāla skolās. Par iemeslu procesa norisai attalināti ir strauši koronavīrusa saslimušo pieaugums, kas vērojams pēdējo nedēļu laikā, tostarp arī bērnu vidū. Ziemas priekšvakarā jaunajiem daugavpiliešiem ir iespēja iemācīties lidot pilnīgi bez maksas. Treniņi bērniem vecumā no 6 līdz 10 gadiem notiks ledus halē. Katrs bērns varēs apmeklēt 8 bezmaksas nodarbības. Treniņš ilgs 1 stundu. Galvenais akcents nodarbībās tiks likts uz slidu pārvaldīšanu un bremzēšanas veidu pārvaldīšanu. Pierakstīt bērnu slidošanas apmācībām var zvanot pa tālruni 20103389, zvanot no 8:00 no rīta līdz 4:00 pēcpusdienā. Vēršam jūsu uzmanību. Grupu un vietu skaits ir ierobežots. Nepieciešamo bērnu inventāru nodrošinās ledus skola.